Septembris, gaisma kļūst gurda un satek dālijās, ābolos, liesmainos saulrietos. Zemāk slīd mākoņi, domas ceļas augstāk. Laima Helēna Mūrniece rakstīt dzejoļus sākus jau pirmajās klasēs. Tas ir veids, kā izteikt sevi, savas sajūtas un noskaņas. Viņa ir fonda nāca līdzās dalībniece. Laima neslēp, ka ikdienu apgrūtina redzes traucējumi, bet dzejā robežas izzūd un sajūtas pārvēršas tēlēnās ainās. Man dzeja ir ļoti svarīga. Man ļoti patīk arī apmeklēt dažādus dzejas lasījumus klātienē. Tā kā man ir redzes traucējumi, tad šajos pasākumos samērā vienkārši, jo tie pārsvarā ir uz klausīšanos orientēti. Tā enerģija tāpat nonāk pie tevis. Laimas dzejoļi ir bijuši vairākos kopkrājumos, viena no tiem ienākšana palīdzēs izdot fonds nāca līdzās. Tajā kopā ar Laimas dzejoļiem bija arī Kristiānas Bērziņas un Kristapa Kaņuka jaunrada. Kristapa visbiežāk dzird repojam paši izveidotus tekstus. Dažādas lietas, gan sāpes, gan prieku, freestyleis runāju arī pa sava veida cilvēku attiecībām. Stēpels mūžā skanēja gan fonda nāca līdzās dalībnieku dzeja, gan mūzika. Tas bija īpaši veidots pasākums tieši šai vietai, pateicībā par atbalstu ceļojošas fotoizstādes tapšanā mirklis citur, kurā fotogrāfijās atklājas fonda jaunieši. Neparasti tāda, kad tāda līdz cilvēki dzīvo un tik apdāvināti ir, ko viņi spēja izdarīt, ko mēs nespējam. Ļoti patika. Man ļoti aizkustināja. Es nebiju gaidījusi, ka būs tik sirsnīgi, līdz sirdī. Cilvēki uzdrošinās, dara, un tas ir tik labi. Tas ir talantīgi, un tas nāk no sirds. Man jau tagad aizkustināja masters. Ļoti jauki. Laima Helēna saka, sapnis ir tikai savu dzejoļu grāmata, bet lai līdz tam tiktu, vēl prasmes daudz jātieslīt vēl jāmācās. Bet ceļojošā izstāde mirklis citur, Snēpels mūžā ir piestājusi līdz oktobra beigām. Ieva Benefelda, Lans Peršivits, Skrondas televīzija.